Labdien! Apskatīsim programmu OpenOffice, un lai šo te programmu uzsāktu apskatīt, mums, protams, viņa ir jāuzinstalē. Programma ir atvērtā pinkoda, turklāt bezmaksas, tāpēc viņa ir iespējams arī lejuplādēt oficiālajā mājaslapā. Es lejuplādēšanā izmantošu programmu Mozilla Firefox. Jūs varat izmantot arī, protams, jebkuru citu. Es vienkārši esmu iecienījis šo te programmatūru, un tāpēc es izmantošu tieši Firefox. Jāiet ir uz mājaslapu openoffice.org, kurā ir iespējams tātad lejuplādēt šo programmatūru un pēc tam uzinstalēt. Lai lejuplādētu programmatūru, es klikšķināšu uz otrās sadaļas I want to download openoffice.org. Un klikšķināšu uz Download Now. Pēc brīža jūs priekšā atkarībā no jūsu pārlūku programmas parādīsies loks ar jautājumu, kur jūs vēlaties saglabāt un vai jūs vēlaties saglabāt šo failu, kas aizņem aptuveni 142 megabaitus. Es piedīšu saglabāt failu un atkarībā no jūsu interneta piegādātāja ātruma, atkarībā no jūsu datora jaudas, šis fails tiks lejuplādēts dažu minūšu vai varbūt pat arī stundu laikā. Pēc tam, kad programma ir lejuplādēta, mēs pārlūku programmu varam aizvērt un palaist šo programmatūru ar dubultu klikšķi un uzsākt instalācijas procesu. Iespējams, pirms instalācijas procesa vēl tiks pajautāts, vai šo te programmu tik tiešām jūs vēlaties instalēt, un nospiežot pogu Run, parādīsies loks, kur ir iespēja klikšķināt Next, un dators jums informēs, kurā vietā jūs vēlaties atarhivēt no šī te faila esošās datnītes. Tiek ziņots par to, ka ir nepieciešams 151 megabaits un uz cietā diska ir pietiekami daudz brīvas vietas, lai to varētu paveikt. Uzsāksim atpakošanas procesu. Rezultātā blakus datnai OpenOffice.org 3 tiek izveidot vēl viena mapīte, un tiklīdz atpakošana ir beigusies, tā uzsāks automātiski arī instalācijas process, kas aizņem ļoti maz laika, protams, atkarībā no jūsu datora jaudas un konfigurācijas. Spiežu podziņu Next, lai pāriet uz nākamo soli. Šajā solī man ir jāierakst savs vārds un savs uzvārds. Varat arī ievadīt jebkādu citu vārdu. Organizācija iespēja instalēt šo programmatūru visiem, kur lietos šo datoru, vai arī konkrēti vienam lietotājam. Pārēj uz nākamo soli. Nākamajā solī ir iespēja programmatūru pilnībā uzinstalēt, tad complete, vai arī izvēlēties, ko tieši no esošās programmatūras jūs vēlaties instalēt. Tā kā programmatūra neaizņem pārāk daudz, un es vēlos pilnībā viņu izmantot, jo programmatūra ir pilnīgi bez maksas un ir atvērta pinkoda, tad kāpēc, lai es neizmantot visu piedāvātās legālās iespējas? Pārēj uz nākamo soli Next, kurā man tiek jautāts, vai es vēlos izveidot īsinājuma ikoniņu. Es atstāšu šo ķeksīti un uzsāksies instalācijas process. Atkarībā no datora jaudas arī šis instalācijas process var aizņemt vairākas minūtes, bet diez vai tas sasniegs stundu. Lai taupītu laiku, lielā mērā instalācijas procesam mēs esam pārlikuši pāri. Instalācija tuvojas beigām un uz darba virsmas ir parādījusies jau īsinājuma ikona, ar kuru veicot dubultu klikšķi mēs varam uzsāknēt šo programmatūru. Nospiedīsim pogu finish, lai pabeigtu pilnībā instalācijas procesu. Pēc instalācijas sadaļā start jums vajadzētu būt parādījusies jauna ikoniņa OpenOffice.org 3.0, kurā ir vairākas
programmas, kas ir paredzētas tieši OpenOffice, konkrēti OpenOffice.org, OpenOffice.org Base, Calc, Draw, Impress, Math un Writer. Ar Base mēs veicam datubāzes funkcijas, ar Calc mēs veicam izklāju lapu funkcijas, Draw ir vairāk zīmēšanas programmatūra, bet tas nav gluži kā attēlu apstrādes, programmatūra vairāk būtu paredzēta plakātu veidošanai un tamlīdzīgiem dizaina darbiņiem. Impress ir prezentācija lietotne, Math ir matemātikas formulu veidošanas lietotne un Writer ir teksta apstrādes procesors. Sāknēsim programmu OpenOffice.org Calc, veicot klikšķi. Un pirmajā reizē, kad tiek palaista programmatūra, ir jāveic vēl neliela konfigurācija, kas aizņem ļoti maz laika, bet tomēr būtu vēlams to vienreiz veikt, jo tādā gadījumā dators vairāk šo konfigurāciju nejautās. Manā gadījumā šī konfigurācija nav parādījusies, jo es uz šī datora esmu jau uzinstalējis OpenOffice.org trešo versiju pirms tam un šo konfigurāciju vienreiz jau veicis. Tomēr šajā konfigurācijā ir četri soļi un katrā solī ir pāris jautājumi. Tas, ko es noteikti ieteiktu izdarīt, šajos soļos ierakstīt tiešām savu vārdu uz vārdu, jo, ja tas ir izdarīts, tad turpmāk sadaļā Tools Options, šis te vārds uzvārds, jums parādīsies First Last Name iniciāls, un līdz ar to katru reizi, kad jūs saglabāsiet šo savu dokumentu, jums automātiski būs zināms, kurš ir šī dokumenta radītājs. Tāpat šajos sākuma konfigurācijas soļos ir iespēja atķeksēt opciju, vai jūs vēlaties programmatūru turpmāk atjauninot un lai jūs saņemtu atjaunojumus no interneta vai arī nevēlaties to darīt, kā arī iespēja reģistrēties OpenOffice.org mājas lapā, ko jūs varat darīt, ja jūs vēlaties saņemt jaunumus par šo te programmatūru. Tas, ko es šajā gadījumā es atvērs, ir options sadaļa OpenOffice.org-am, un konkrēti es vēlos norādīt uz load save un general opcijām. Šeit es esmu veicis jau nelielas izmaiņas, un šīs te izmaiņas ir sekojošas. Ja jūs programmatūru izmantosiet tikai uz savu datoru un gatavos failus, nesūtīsiet citiem lietotājiem, tad jūs varat šeit neko nemainīt, bet ja jūs intensīvi lietojat šo programmatūru, vēlaties savus izveidotos failus vai datnes sūtīt arī citiem lietotājiem, Microsoft programmu lietotājiem, tad es ieteiktu šeit mainīt dažus parametrus. Konkrēti, sadaļai tekstu dokumentu, nomainīt formātu no ODF tekstu dokumentu, kas ir standartā, uz Microsoft Word 9700 XP. Tas nodrošinās to, ka turpmāk katru reizi lietojot tekstu apstrādes lietotni OpenOffice.org programmatūrā, jums automātiski saglabāsies dokuments ar paplašinājumu DOTS, un tādā gadījumā lietotāji, kuri nelieto OpenOffice, varēs šos te failus atvērt. Pretējā gadījumā, ja cilvēkam nav nekāda programmatūra, kas atver šo ODF formātu, viņš visdrīzāk nevarēs to izdarīt. Līdzīgi jārīkojas ar spreadsheet, jānomaina uz Microsoft Excel dokumentiem, tādā gadījumā būs paplašinājums XLS, un presentation uz Microsoft PowerPoint
formātu, tad gadījumā paplašinājums būs PPT. Ja jūs to nevēlaties darīt un jums galvenokārt būs jāsaklabā tikai un vienīgi savā dzimtajā formātā un jūs strādājat pie savu datoru, tad gadījumā jums tas nebūtu nav jādara, jūs varat atstāt ODF spreadsheet un nesatraukties par to. Saglabājot citā formātā, protams, var zust daļējas kādas funkcijas, varētu zust arī noformējums, bet pamatā visa informācija saglabāsies un arī citā programmā, Microsoft programmatūrā veidotos failus, jūs varēsiet OpenOffice.org atvērt un gandrīz vai bez izmaiņām vai nelielām izmaiņām jūs varēsiet šos dokumentus turpināt izmantot. Šeit priekšpusē jūs redzat jau OpenOffice.org programmatūras logu. Iespējams, ka jūsu datoram būs vairāk šīs podziņas redzamas, jo šī video tapšanas laikā ir izmantota mazliet mazāka izšķirtspēja, lai jūs varētu vērot šo logu pietiekami mazu savā pārlūku programmā vai jebkur citur. Tāpēc nebrīnieties, ja jums ir mazliet vairāk pogas abā šajās pirmajās divās rindās. Kas attiecās uz lejuplādētajām datnēm, tad, protams, jūs šos te failus varat brīvi izdzēst ārā, viņi vairs nav vajadzīgi. Arī īsinājumi, ja jūs nevēlaties, varat izdzēst ārā, jo programmatūra ir uzinstalēta uz cietņa un turpmāk viņu varat arī pielietot caur OpenOffice.org no start izvēlnītes.